Re, viss ēters ir te! Jelgavas pašvaldība līdz šim uzņēmusi 75 bēgļus no Ukrainas, kuri pirmos 3 mēnešus varēs dzīvot viesnīcā, bet pēc tam tikšot meklētas citas iespējas. Pašreiz bēgļu ikdienu lielākoties aizrit kārtojot formalitātes. Lielākā vēlme esot pēc iespējas ātrāk sākt strādāt, bet raizes sagādājot vietu trūkums bērnu dārzā. Viesnīca Zemgale, kurā līdz Covid-pandēmijas sākumam visbiežāk tika izmitināti sportisti, tagad kļūst par mājvietu kara bēgļiem no Ukrainas. Pašlaik viesnīcas numuriņos izmitināti jau 75 cilvēki. Viņu ikdiena gan lielākoties aizrit kārtojot formalitātes, lai pēc iespējas ātrāk varētu sākt strādāt, un dažam jau tas esot izdevies. Mūsu bērni grib iet skolā, bet mēs strādāt. Visi kaut ko sev meklējam un arī atrodam. Kāds jau ir atradis darbu? Maja dočka staršai. Jā, mana vecākā meita un znots jau kopš pirmdienas strādā. Karina, kuru sastopam pildot dokumentus, lai saņemtu darba vīzu, RTV stāst, kas strādājas turismu firmā un kolektīvi arī devušies uz Latviju, kur firmas autobusiem bijusi bāzes vieta. Taujāta vai apmierina sadzīves apstākļi sievieti nosmej, ka laimīgā kārtā neesot izlutināti, bet pats svarīgākais esot atrast darbu. Pēc esošās informācijas šķiet, ka nebūs grūti. Mums iedeva sarakstu ar uzņēmējiem, kuri ir ieinteresēti, kam vajadzīgs darba spēks. Viesnīca istabiņās katram ir sava guļvieta, galds, skaps un arī televizors. Sievietes gan teica, ka īsti skatīties nesot ko, jo latviski nesaprotot, bet Krievijas kanālus nemaz redzēt negribot. Uzzinājušas, ka vienā no kanāliem Krievu valodā var redzēt Latvijas ziņas, sievietes teica, ka to gan tagad noteikti skatīšoties. Viesnīcā pieejams arī internets, kas 17-gadīgajam Markam tagad esot arī gan informācijas, gan izklaides avots. Mazliet esot iepazins arī pilsētu. Gājām uz sociālo dienestu, nu tas jau te pat. Bijām parkā tepat netālu. Vēl neesmu iepazinis, bet aptuveni zinu, kur atrodos. Varēšu atpakaļ atnākt, ja būšu, kur aizgājis. Pārstāvi no dažādām institūcijām viesnīcā ierodoties teju ikdienu, bet saņemt dokumentus jādodas pašiem. Visi uzrunātie gan teica, ka tā neesot problēma. Cilvēki ir viesmīlīgi, pastāsta, visu var atrast. Kā ukraiņi saka, mēle līdz Kijevai aizvedīs. Un te tāpat. Par veikaliem gan pagaidām nedomājot, jo vairumam iemītnieku līdzi ir tikai grivnas, ko apmainīt šeit nav iespējams. Kas stāsta viesnīcas pārstāvs ēdināšanas? Arī esot viens no iemesliem, kāpēc bēgļi izmitināti viesnīcā. Brokas pusdienas vakariņas ir ļoti, mēs esam tam gatavi, mēs to darām ikdienā, tāpēc šī problēma, protams, nav. Ir problēmas citas, kā protams, kas ir viss šī sociālā loma, bērniem skola, cilvēkiem darbs. Pašvaldības operatīvās informācijas centrā teica, ka lielākā problēma esot vietu trūkums bērnu dārzā. Ātrākais risinājums, ko mēs redzam, ja ir šīs mātes un bēglis, kā saka sievietes, ja, ka viņas šobrīd rūpējās par tiem bērniņiem, kas ir izmitināšanas vietās. Ja, līdz brīdim, kad radīsim atbildi uz šiem jautājumiem, jo mūsu ikdienas, protams, bērndārs rindas nav atceltas. Jelgava esot gatavi uzņemt aptuveni 400 kara bēgļu. Turpmāk gan tie tikšot izmitināti Zaļinieku amatniecības skolas viesnīcā. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vīdzemes televīzija.